medības lielās draugu dzinē medības. Dzirdat, suņi jau gaida, kad nu jau jāskrien kaut kur. Ja patīk tā filme? Ļoti patīk. Labrīt. Tūlīt bļaus uz 1, 2, 3 skaitīties. Šodien nokilēs visus zvērus, kas ir rajonā. Un tad medības uz šogad vai beigušās viss. Tā esam cieto bodi. Šis galvenais kilētājs, tāp citu, jā? Šis ir baigais huļigāns, jā. Viņš varbūt arī nodevies. Vakar bija vienā vietā, šodien citā vietā. Un beigās kaut ko viņš pametīs, un tad viņš teiks, viņš mūs nodeva. Tā varētu būt? Nē. Nebūs tā. Viņš saka, nebūs, varbūt. Un kas to zina, laiks jau rādīs visu. Mēs tagad piefiksējam, ka tu nevienu nepametīsi, jā? Visu to zvēri, jā? Jā. Labi, viss jau. Es atzīmēju Vilnis. Aivaram Volpam. Mērījumie draugi, paties prieks jūs redzēt tradicionālajās ikgadējās vienreiz gadā, kas notiek draugu medības laikam nav pareizi atlicis teikt medības kopā ar draugiem. Un es draugus nemedzis. Mūsu mazajam kolektīvam ārkārtīgi svarīgi ir draudzēties ar visiem apkārtējiem, sākot ar mūsu tuvākajiem kaimiņiem. Beidzot ar Ventspilniekiem, Jelgavniekiem, Kuldīdzniekiem, Rīdziniekiem un visiem pārējiem. Tad mums ir Belģija, our friends from Belgium, our bread fathers. Thank you very much for our friendship corporation and support. Esiet sirsnīgi sveicināti medībās kopā ar draugiem Pūras mednieku kolektīvā! Es sveiks! Bet patiesībā es gandrīz gribētu lūgt, ka tā kluska lūdzamies šoreiz, jo tās gaļas ir pagājušajā reiz tik daudz. Dear Diana, you see our way today. Dear Diana, you see our way today. We love and worship you. We love and worship you. Help us and be with us today. Help us and be with us today. Our daily prayer is given to us today. Our daily prayer is given to us today. And forgive us our passing shootings. No. Forgive us our passing shootings. And we also forgive all pass shooters. We also forgive all bad shooters. Bad, yes. Passion shooters. Go with peace. Shoot a long shot. Good luck. Thank you. Amen. Kas notikās? Tu atrodies pūrē, ja? Un ēd pūras končas. Prieks un laime, kur tu rodies. Pirmais masts un pats sniegs sācies ir. Baigais putenītis. Nu, medniekiem šaut būs nu tā sev. Nu, mums zīdrošiem tas neko netev. O, reku, pirmā stīrna. Armīnieks pieskata armīnieks. Paties, viņi tā kā uz pastaigi iznākuši, jā? Paties, vēl nūjas pietrūkst. Pirmā reize. Bet te nebija pārstāvies, ja tur atbūts. Bet uz kuriem tev vīriets atved jautājums? Teica kurors. Viņš teica kurors būs, jā? Šis Dubai, jā? Šis Lakšerijs Dubais tas būs. Rītīgs Dubars. Uh!
Jā, nu, medības ar draugiem, jo draugu medības nozīmētu pavisam ko citu. Zato tagad pēdas labi var redzēt. Labi, rociņa sals pagaidām iesim, sāsimies. Mēs esam nostājušies uz līnijas. Suns jau nepacietībā rej un gaida. Kas mums šodien sagaida? Drīkst stirnas medīt, briežus, cūkas. Visu drīkst medīt alni, it kā var medīt, bet priekšnieks pateica, ka labāk šodien nē, jo mēs esam ļoti daudz un kaut kāda sarežģījuma var rasties ar to atskaites nodošanu. Ir starts. Varam stākt pirmais masts. Stirna! Labais, tieši pašā priekšā stirna izskrē. Tā bija tā, kas tu staigāji pa pļavu droši vien. Nu re, nu pirmais zvērs jau paskrien mums garām. Baigi labais. Nu, bez gumijas zābakiem mežā nav ko darīt. Teikšu, kā ir riktīgs slapjumiņš. O, gārnis pacēlās augšā lido. Nezinu, vai es redzēju to. Bet nu, džeks tur lido. Rekur. Vēl divi šāvieni atskanē, baigi tālu kaut kur. Nu jā, viņa aizgāja. Viņa aizgāja vispār uz to pa labu. Visi kārtībā, tikai jānāk šorkādā. Labā gaidu. Paņem sūku paņem. Tad mēs gaidām, ja? Mēs sagaidām to 20 gadā tā mūsu. Ā, ok. Priekšnieks atkal bez bises šodien. Jo. Ar rācijas taigā apkārt tikai. Puļi sausīs salicis un miers. Kas tas tāds ir? Klausās. Muzoni. Krūmi. Četri šāvieni. Mēs gājām un te bija cūku pēdas. Četri šāvieni. Visticamāk tās bija pa tam cūkām. Jo tās pēdas bija tieši mēs tagad gājām pa pēdām. Un visi stumjam to dzīvnieku uz priekšu uz medniekiem. Tātad mēs tos dzīvniekus dotē brīdī izstumām uz priekšu uz mednieku līniju. Priekšnieks ar mums nāk, bļauj. Mēs ejam apkārt purvam, priekšnieks pa purvu, bet viņš tika garā. Izskatās lēnām, bet tika. Tā kā priekšnieks dzīve nav no viekliem. Koriģē ar rāciju visu un pašam vēl jāiet brist. Tā kā, paldies priekšniek, ka tu nāc ar mums. Mēs jūtamies drošāk, jo zinām, ka tev ir nazis, ar kuru tu meties virsū cūkām. Jā. Es eju. Sāc sajūt, ka mēs tik divatā tagad dzenam. Vairs neviens mums apkārt nav. Neviens cits skaņas vairs neizdala, tikai Arnis un priekšnieks. Un pēc informācijas tie četri šāvieni bija pirmie trīs garām iespējams. Pirmie divi garām. Trešais varbūt trāpīja un ceturtais ir mērķī. Tā varētu būt. Purvi, daudz ūdens, ļoti daudz ūdens šeit. Nu, riktīgi tāds purvains viss. Skatāmies. Es jau tur pazūdu, zinu. Tur bet neiešu. Oh my god. Ah.
O, šodien foršs laiks, foršs. Brīnišķīgs, brīnišķīgs laiks. Ārpās patīkam, patīkam. Un ko? Forši, forši. Bišķiņ sārsnaigā, sniegā. Grūtāk staigās, bet es sajūs foršs, foršs. Neredzēju, bet krūm tik biez, bet... Mala. Nu, vai tu kā neredzēji? Mala. Šitās tā ir, reku te patās, reku sums arī tie klāt. Jā. Nu ko, ejam pastīsimies, divi šāvieni. Viens ir gar zemi. Iesim skatīsim, kas ir ar to otru. Ir vai nav? Ļoti bieži. Jau viņš te krita izskatās, riktīgi te apgāzās uz sāna, redz tu. Ir, jā. Jau. Ok, pamatājies, te viņš notika. Un ko, tev bija dubult uzvar, es tā skatos. Jop. Viņš te vēl puskritis nabāk skrējis. Te viņš gāzās. Nu ko, viens no plusiem ir, kad ziemā ļoti labi var redzēt asins pēdas. Uznīgi, uznīgi. Es ielīdīšu, apskatīšos. Ir asins kaut kas tur. Ko jau tur esi? Bet te ir tā vieta, ka tu izšā, ne? Nē. Ok. Reku te. Reku te viņš, reku. Jā, ir, jā. Reku te ir asins. Tā. Pats nebūs, kur otrais skrēt. Klausies, es droši vien. Jā. Es izgāju uz tur, jā. Reku te ir, reka. Jā. Reku vēl tādas, reku. Jā. Reku, tas ir tas pats, klausies. Reku, kauls kaut kā cilvē. Kauniņš. Reku, viņam ir. Reku, te. Reku, viņš vēlreiz vienkārši izskēja. Viņš gribētu viņu, nu, reku, te vēl. Jā, jā. Jā, reku, viņš, jā, jā, reku, asins. Tas ir tas pats. Tu divreiz izšāli. Nu, neko, reku, vēl ir tā. Jā, apmet ripa. Laikam kājā trāpījis. Nu, okei. Mēs esam veikuši izmeklēšanu. Mēs veicam izmeklēšanu. Un skaidrs ir viens. Ja tā viena cūka apskrē riņķi apkārt. Un šeit viņa ir, jā. Šeit viņa ir. Jā, šeit viņa ir, jā. Okei, asins daudz nerādīšu. Nu, tādas medības ir. Mēs esam izgājuši uz tornīti. Tornītī sēž mednieks. It's good, it's good. It's good. Okay. I feel it. Ejam pārbaudīt, ko kolēģis ir medījis. The pole got? No, I don't think. Because... The dog went just behind there. I saw only the dog passing by. There was a dog behind the pig. Mm-hmm. So I don't think he had it. He went looking, but no blood. Ah, okay. Es redzēju tur tās pēdas. Bet tur nebija asins. The pig run with dog? The, apparently, Paul said there was a dog behind the pig, but a black and white one. Ah. Bet tās, es redzēju tās pēdas, suņa pēdas arī bija ar trūku pēdas, bet asins tur nebija. Nu, skaidrs. Nu, tā mums ir. Tā oga bļaustīgā, taigā un bļauj. Nu, normāls suns. Klusē, neko nesaka. You can say Stefan when everything is over. Šajās medībās ar draugiem piedalās arī beļģi. Ja? Tā kā, ja jūs dzirdat angļu valodu, tas nav nekas cits kā beļģu draugi, kas atbraukuši medīt kopā uz Latviju ar mums. Masts ir beidzies. Vilgatu masts šis bija. Pēc nosaukuma mēs esam te gājuši, bet pēc nosaukuma nebija zinājis, ka šis ir tas masts. Ļoti garš, starp citu, jā, kilometri 4 taču sanāks mums. Tā kā pusotru stundu, kam mēs te mēs izbridām cauri. Bet zvēri ir, un medijums arī ir. Tā kā ejam, skatāmies, kas mums tur ir šodien.
finālā. Nu, šīm mastām finālā. Maz manām rinda jau uz ēdieniem un dzērieniem. O, te būs zupa, te būs zupa. Un siltumiņš, un siltumiņš. Uzmauk, cita tā tā, kas arī ir filma vārts. Jā, izskatās labi, ne? Oh my god, tā zupiņa ir laba, laba, jā. Tie, kas vārī, tiem cepuri nost un medaļu vēl jāiet. Vai ne? Nu re, jāiet pakaļ papildu pocija. Ļoti garšīga zupa. Uz rokā kā krīta. Ir to tādēļ. Gaišās dienas laika. Gaišīgais, mēs ar tevīm. Jā, jūs visi tad ar manī pārējā. Labi, maz uzmanību. Visi šāvēji, veiksminieki un garām šāvēji soli. Tā, pirmais masks ir noslēdze. Liekam veiksmīgi, ir arī kaut kas nomedīts. Tātad četri vaininieki ir. Kurš sāk pirmais šaut? Vārts, ja? Jā. Jūvas vārts. I don't know. No, ok, let's start with you. So the two deer females were coming out of forest. You said it before also that they were coming. And they came up a hill. And one was standing there. It was quite easy. Only 40 meters or something. Then I shot, it went back down, and then my colleague over there, he shot the other one, and I think you shot also that mine, I don't know, something like that. So thank you. Oh. Jūs sapratāt, jā, visi, jā. Viņš trāpīja, bet kurš nosita līdz galam, to neviens nezina. Tā, kas tev vēl tur šā Guns pēc tam, jā? Es viņam biju blakus, skatos, ka tā kā skien kolēģim šāviens, tā kā pagriežās uz manīm un tā kā skien tā. Es kā šauju, tā sabrūk tā govs, un baby blakām bija to. Baby tagad drusku apjuka to ar uzreiz pankš. Lai neraud. Lai neraud, jā. Nekļīt. Jā. Pieredzējušākais man. Man ir divi. Valkās. Jā. Jā, pa diviem. Nu, sāk dzītis. Arī jau kaut kas šur aizmugrēt. Tam pēc šāvieniem. Jā. Skaļi runā. Šajam skatos. Krūma baigē aizmugrēt. Vēl viens tāds. Nu, sapētā, jā, ar tādām acīm, vienkārši ar tādām. Nu, piemēc, nevarēja neko izšaut. Aizpien krum. Pēc brīdu atkal kaut kas. Nu, es skatos pa turien, kur ir vilk. Domāju, tur ir kaut jāvalk tam pašam arī. Divs tāds mazs spraudiņi atrod. Nu, tā kā gāja garām, tā uzšau. Tā uz vēderi nokrit, viņš taču ir kaišķilts. Nu, pagāja kāds mirkus. Sums sāk iet iekšā. Skatos lec pāri stigē, nu, kā lec tā izšāv, tad 10 metri sabruk. Nu, domāju, ka viens tur ir noša stigē. Bet izrādās, ka tur... Tas bija piecēlē? Jā, nē, viņš bija aizsļūts, jā, tad tur kauls, ja kādi tie kauls. Tā kauls, bet izrādās teiks. Jā, pakaunojas.
Atkalvoju pa ceļa. Tā, labi. Kamēr smuki puteņo, paņemsim vēl vienu mastu, kamēr vēl nav pārsaluši galīgi. Tā, astoņus. Cik tas beigās dzīvnieki ir? Cik beigās dzīvnieki ir? Cik saskaitījāt? Jā. Neskaitījāt. Neskaitījāt? Pārējais, kam viņi svarīgi? Cūka, pirma, četri savā. Tieši tā, četri. Tad beigās, cik šodien, cik nomedīti ir? Četri. Kas četri ir nomedīti? Dzīvnieki. Kādi? Mežā! Sabot, ka mežā! Per loģiķu! Mežā, jā? Tie, kas dzīvo mežā, tos medī, jā? Skaidrs, jā. Es esmu dzirdējis, ka arī cilvēki dzīvo mežā, jā? Tātad arī tos var medīt, skaidrs, skaidrs. Es viņš dzinējis. Viņš dzen dzīvniekus uz priekšu. Lūņa dzinējis. Lūņas. Dzen lūņa. Lūņas. Nu, ko, vēl viens masts, jā? Iepriekšējais bija ļoti veiksmīgs, labs, es teiktu, viss bija skaisti. Un, nu, pēdējo skaisto ziemīgo, un tad jau būs super skaists šodien. Es teicu, desas būs nopelnītas, būs nopelnītas. Vai ne? Jā. Katrs dzinējs vēlētos šādu brišanas meža pasākumu. Paskatieties, ar iztīrītiem bērziņiem vienkārši. Mums jāiet uz turien bērziņiem. Oi, jopta! Oi! Pīju! Desas! Desas! Šokolāde! Pīju! Nu, reku, pirmie trīs šāvieni jau bija. Tātad, nu, vismaz... Viens droši vien, kad varētu būt nomedīt. Pīju! Rīktīgs brīksnis mums atkal te ziemīgais brīksnīgs. Pīju! YouTuberi, blogeri. Jā. Vajag pa labi paiet. Nu, it kā jau viens virziens uz priekšu, jā. Un tad iesim kopā. Virziens tā būtu, bet... Jā, bet mēs pārāk... Suns kaut ko dzirdi? Suns kaut ko moči? Dzirdi, suns kaut ko paņēmis? Meža cūka skrien. Skaties, vai stirna? Jā, ne, viņš tur aizmetā. Tikko vēl divi šāvieni atskanēja. Mums aiz muguras jau. Tātad kaut kāds zvērs mūs apskrējas garām, apkārt, no labās vai no kreisās puses, un mednieki to ir noķēruši. Tātad jau ir mums... 5 šāvieni šajā mastā. Ko? Dzinējmedības turpinās. Tā teikt, draugu dzinējmedības. Pīja! Jā, šodien skaisti. Brīst mežā. Sniegoti. Jā. Vai arī tā. Jā. Kā tek ūdens, ne? Paskaties, kas mums te mežā darās.
Riktig jālož ļoti pāpakš. Te, reku, viņš ir te jātiek pāri, jo tālāk tur dziļš grāvs ir. Jā, mums tam grāvim vai tik pāri. O, pasaka, priešnieks atkal. Pārējies vienai apstājās! Dzirdējāt, jā? Vēl šāvien! Astoņi šāvien, jūs dzirdējāt? Astoņi šāvien! Gaļa! Nāk šurp! Nāk visi šurp! Jātiek pāri grāvi! Reku, šeit, reku, tas dambīts te. Te, teik dambīts! Tūlīt mēs jums rādīsim klasi. Evu, izjaucam bemberim dambi. Boberim dambi? Bobers, jā. Bībers. Justins Bībers te dzīvo, joptai. Māka šur! Pāri dambi! Māka šurējie! Pagai dāk, mēs pārēsim otrā pusē, bet to ir jau. Nu, davai, ej, Es viņu pa vasaru, es viņu bija... Bet tev vajag izjaukt. Jo bija izjaukt, izgārdīt. Es viņu bija izgārdīt. Es uzveju kameru, man ir viens redzes, vienāk divas vēnas. Jā, viss labi. Tev viss ir grūti. Pīja! Nāčurp! Labāk te nekā tur, tad mums trāpītu vēl. It was, I think, 8 or 9. Oh my god. Okay. Okay, so I settled down. Yeah. I still had my rifle on my chair, packing out. As I heard behind me pigs coming out and they just passed by over there and I could shoot one and a second one I think I hit him but maybe we'll see with the trackers if we can find a second one hopefully. Great. Thank you. Nu kā jūs dzirdējāt, ja? Stāstu par meža cūku medībām, ja? Ierauga dzīvnieks un Tūlītās mēs skatīsim, vai ir trāpījums. Ira? Ejam. Ejam. Priekšnieks jāiet, saka. Ejam. Arpēc šogad ir, oh my god, šitas ir viens no lielajiem. Wow. Beļģis normāli trāpīs. Un tā skaisti pie kā trāpīs. Boja grīti. Liels šņucers. Pasties kāds šņucers un, kad tev ķerstāts ar zobu, ja? Maz neliksies, ja? Šņucers mazais. Ja tu cūķis, bē. Nu, kilogrami 70 iekšā. 80. Vilks ārā, jā. Vilks. Forši. Kā redzat, cūķis ir
medības nav viltīgas, visi super. Nu, pēdējais masters, domāju, vairāk nemedīs, jo dzīvnieku gan daudz. Nieks sieviete. Pēdējais sieviete, a nav žēl. Tajā brīdī pa to nedomā, bet tās stirniņas es redzēju, bija žēl. Bija žēl, ja. Bet viņas tā nostājās viņam acu priekšā un laikam. Nu, medniekiem ir jābūt daudz. Vienkārši daudz jautā, kāpēc tik daudz vai gaļu un tā. Nu, dzīvnieks kāds ir jāregulē. Tātad mēs regulējam dzīvnieku populāciju, jo neviens jau citu nedara, vai ne? Tieši tā. Citādi būs vakars. Tieši tā. Un cilvēki to nesaprot un neciņēm visiem saku, kurš tad to, ja ne tas mednieks? Kurš? Jūs taču neiesiet. Ja 150 brieži ir uz rapšu lauka. Tad viņa no lapšu lauka. Ja 80 cūks ir kukurūzu laukā un tā ir katru nakti, tad mednieki ir vajadzīgi zemniekiem. Zemniekiem. Tieši tā, lauksaimnieki. Mēs palīdzam lauksaimniekiem. Jā. Tieši tā. O, rekur. Vot, saprot. Jā, paši jau citādi, tas ir, tas dzīvnieki dzīvo 11 gadu. Jā, bet vēl man mednieks teica tā vienreiz. Es viņam prasu, nu, tev nav žēl. Viņš saka, tā, kad šauj, tā ļoti nejūt, bet pēc tam paliek viņam žēl to dzīvnieku. Tikai pēc tam, a tas enerģijas piepilums, ka tu redzi un tevi tā lode, tad tas dod to efektu, kad, a, bet man taču vajag izšaut, jo visi taču uz mani skatās un gaida, ka es to daru. Tad vēl, kad vieglāk izšaut, tad, kad ir kolektīvs un daudz cilvēku, vai arī pretēji, ka tu esi viens un neviens tevi neredz, ka tu šauj. Divi varianti. Kad vieglāk. Nu, uz gaidi ir ļoti grūti izšaut. Uz gaidi ir grūtāk nekā uz kolektīvā. Tāpēc, kad... Vērtē un tā. Un tāpēc, kad, nu, tu vērtē, tu domā. Šitas ir mans teliņš, viņš nāk te pie manis katru nakti. Bet cūks gan nav žēl. Jā, tātad pārsvarā medī cūkas, jo tās tomēr vairāk nodars kādi nekā brieži un stirnas, ja? Bet cūks ir arī garšīgāks. Jā, sap citu, ja? Nezinu, man cietžāvētās das ļoti garšu. Es esmu... Garšīgākā gaļa ir no medījumiem. Nē, cūks no... Cūks numur viens. Jā? Jā. O, es ļoti atvinojos, ārniem numur viens ir brieža desiņas, tās maziņās 200 gramī, vienkārši viņš dievina. Viņš karina, lai viņš žūs, lai viņš cietāks paliek, viņš vienkārši dievina. Cūkas, nu tā, mums... Sešu gnezu rupjāks, nē, restāks gnezu. Jā, bet kulvers ir te vairāk. Tu jau arī dulz, bet ar ziloņu lodēm, šitiem jau ziloņiem jābrauc ir, bet tu te bet bukus šauri. Zelmājies rupjām vārdiem, tu šilmē. Tu nedrīk klamāties. Pī, cūka, krē, jā. Tāds medība rezultāts mums ir cūkas, cūkas, briedis, briedis. Un kādas tie ir? Brieža radzīt, cik liels raksts, nekur paskatīt, cik liels raksts.